Kas palīdzēs patērētājiem pierast pie jaunās eiro valūtas? Lai patērētājiem būtu vieglāk pierast pie jaunās eiro valūtas, valsts īsteno vairākus pasākumus. Paralēlā cenu atspoguļošana ir laiks, kad pircēja preces cenas varēs redzēt kā latos, tā eiro. Cenu monitorings ir veids, kā vērtēt cenas vārstības pirms un pēc eiro ieviešanas. Tas ļaus novērot cenu izmaiņas un identificēt jomas, kurās tās notiek saistībā ar eiro ieviešanu. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs palīdzēs ar padomu uzņēmējiem, kuriem cenas būs jānorāda gan latos, gan eiro. Tāpat centrs uzraudzīs, vai cenas norādītas pareizi un pircējs netiek maldināts. Valsts īstenos uzraudzību pareizai cenu norādīšanai, savukārt uzņēmējs aicina pievienoties kampaņai godīgs eiro ieviesējs. Līdz ar to pārēja uz eiro noritēs iedzīvotājiem un uzņēmējiem pēc iespējas godīgāk un ērtāk.